likumam! Nē, Krievijas likumam! Četros pēcpusdienā pie Gruzijas vēstniecības Valdemāra ielā Rīgā pulcējas apmēram 40 aktīvi cilvēki, kuri atbalsta tos simtus un tūkstošus, kas iziet ielās Tbilisī. Policijas spēki, diemžēl, dara to, ko viņi dara. Bet cilvēki nebaidās, viņi stāv priekšā, un pēc maniem uzskatiem tas jau līdzīgs ir kā Maidāns. Man ir svarīgi izrādīt solidaritāti Gruziņiem, Gruzijai, jo šis likums galīgi nav atbilstošs nekādīgi demokrātiskām vērtībām. Dalībnieku vidū ir arī Latvijā studējošie Gruzīni. Tamāra studē medicīnu un uzrunājot pārējos, viņas balss aizlūst. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka Latvija ir ar mums šajā smagajā laikā un jūsu atbalsts ir nenovērtējams. Ja mēs nerunāsim, mūsu valdība mūs stums Krievijas virzienā, un mēs esam pret to, un mums ir jārunā ļoti skaļi, lai pasauli mūs dzird. Mēs negribam būt Krievijas daļa. Tas ir saistīts ar mūsu nākotni, un zinot mūsu pagātni, tas solis ir jāspēr tagad. Bet Natija ir skolotāja un protestus Gruzijā uztver līdzīgi kā barikādes, kas savulaik tika celtas Latvijā, lai sargātu neatkarību. Pārdzīvoju par latviešu bērniem un latviešu nākotnē un gan Gruzijas mana dzimtenes nākotnē. Jo tagad mēs jau sen, bet tagad pēdējais mēnesi mēs esam kā barikādi pret Krievijai, lai visu šito briesma līdz Latvijai neatnāktu. Jā, tāpēc es esmu šeit. Tāpēc, kā es visu man dzīvē, es redzu, ka mēs cīņojamies pret Krievijai, un viņi grib atpakaļ mūsu gan teritorijas, gan mūsu, mēs teiktu, dveseli. Georgians Europe! Georgians Europe! No to Russian law! No to Russian law! Aiki Incivorža Pickis, Latvijas televīzija.